Re! Viss ēters ir te! Nelikumīga meža izbraukāšana ar mehanizētiem transporta līdzekļiem un dabas vērtību bojāšana pēdējos gados likumsargu redzeslokā nonākusi diezgan bieži. Rēzeknes novada atklāta stipri bojāta valsts meža infrastruktūra, un tas noticis sociālajos tīklos ievietota video dēļ. Šajā video fragmentā, kas sociālo tīklu vietnē Facebook iemantojas lielu popularitāti, redzams, kā vairāki mehanizēto transporta līdzekļu vadītāji dodas adrenalīna pilnā bezceļu braucienā. Video nonācis arī Latvijas valsts mežu Ziemeļlatgales reģiona pārstāvju redzeslokā, kuri secināja, ka tā ir nelikumīga valsts meža izbraukāšana Rēzeknes novada Čornajas pagastā. Grupa entuziastu pa mežu rēkoja tādus mačus vai treniņu brauciņus ar bagījiem, kur piedalās 10-12 bagiju un džipu. Porkopt meža likumus, porkopt ir ministrs kabinetā noteikumi. Skaidri gaiži pasiec, ka drēkst braukt tikai pa meža ceļiem. Un izņēmumi ir tīm, kas veic saimniecisko darbību, visiem ir veic meža darbus dažādus, brauc tīvok cirsmēm, vats todus pa kvartālstigom, ir atļauts medniekiem ībraukt, numedēt uz zierus izvest. Apsekojot notikuma vietu, konstatēts, ka nelikumīgā brauciena rezultātā izbraukāta meža zemsedze, bojātas virszemes ūdens novadīšanas vagas un grāvju atbērtnes, kā arī meliorācijas sistēma. Izmantojot vinčas, bojāti arī vairāki koki. Tie ir buksieši vairāk rēžu, pa kuru trosē likta šīta, un vēl kaut kur, un šeit ir trosē likta. Protams, ka mizē ir bojota, ir sokuši stacēt kūkos arī sveki, kūks cenšās sev aizsargot, lai natiktu kaitēkli īkšā kaut kaidi, bet parasti tas nenūstrodoja. Un tī, kur egle ir bojota, teik īkšā socās trupe. Par noteikumu pārkāpumu Latvijas valsts meži ar iesniegumu vērsušies valsts meža dienestā un šobrīd notiek izmeklēšana. Valsts meža dienests ir uzsots administratīvo pārkāpumu procesu. Izitulu šaļtimos un vainīgos personas nav zinamas, ikap tos noskaidrot, esam vērsušies valsts policijā. Ir saredzami divu veidu pārkāpumi par meža infrastruktūras bojošanu i par ugunsdrošības prasību pārkāpšanu. Atsevišķos gadījumos izklaides braucieni valsts mežā gan ir iespējami, taču tie jāsaskaņo ar vairākām organizācijām. Izvietojot gan no dabas aizsardzības vīdūkļa, gan no mežistrodes, meža apsaimnīkošanas vīdūkļa, vairoki speciālisti izvietē, un mēs esam atļojuši saskaņojuši sacensības. Tātad ir jābūt šam izvietējumam, un dažreiz šo sacensības var notikt, un braukšana pie mežu ir raizis, ka tas nevar notikt. Tāpat valsts meža dienestā gan Latvijas valsts meži uzsver, ka ir īpašnieki, kuri savos privātīpašumos ierīkojuši speciālas trases izklaides braucieniem un kur to var darīt nepārkāpjot noteikumus. Beatrise Jakobsone, Ervis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.